Aizdītajās brīdienās laiks bija pelēcīgs, taču novembra pirmajās dienās laiks Latvijā būtiski mainīšoties. Jā, un iespējami gan rudens vētra, gan arī pirmais sniegs. Un ar jaunākajām prognozēm studijā kolēģis Toms Bricis. Labrīt! Labrīt! Jā, un iespējams, mēs tā nedaudz sabiedējām rudens vētra, pirmais sniegs, bet no oktobrs bija visai mierīgs. Nelieli vēji, ne lietavas, ne sniegs, bet novembris šķiet nesīs tiešām tās izmaiņas. Jā, izmaiņas parādīsies, jo no arvien aktīvāk mūsu reģionā, kā jau rudenī, tas notiek Atlantijas ciklons. Un sāk darboties un nedēļas nogalē tie vairāk šķērsos mūsu reģionu, izraisot gan vēja pastiprināšanos, gan temperatūras svārstības lielākas. Bet vēl atskatoties uz oktobri, nu jāsaka, tiešām ļoti mierīgs mēnesis. Tulīt redzēsim datus par vidējo temperatūru. Tā ir bijusi provizoriski, nu vēl dažas dienas ir priekšā, bet 8,1 grāds, klimatiskā norma par 1,3 grādiem mazāk. Tātad silts mēnesis. Arī nokrišņi ir bijis ļoti maz, varētu teikt, savs, īpaši rudenim. Oktobrs ir viens no slapjākajiem gada mēnešiem. Tulīt arī redzēsim provizoriski ap 30 mm nokrišņu, kas ir, nu kā redzams, vairāk nekā divreiz mazāk, nekā tam vajadzētu būt normāli. Turklāt, ja parasti oktobrī šie nokrišņi ir gan lietus, gan sniegs, tad šoreiz mums tas bija tikai lietus. Šajā gadsimtā visbiežāk oktobris ir bijis pirmā sniega mēnesis, šoreiz tas tā nebūs. Un saule arī ir bijusi, saules ir bijis daudz. Tieši Rīga izskatās pēc datiem, ka ir bijusi saulainākā vieta Latvijā ar šobrīd 112 saulainām stundām, bet vēl jau gan šodien būs pāris stundas klāt vēl līdz mēneša beigām. Līdz ar to var teikt par 15-20% saulaināks oktobris nekā tas ir bijis parasti. Tad šonedēļ arī būs saulēns, ja? Jā, rekur jau mēs redzam aiz mūsu loga. Mazliet jau saule sāk aust un mākoņi šorīt ir mazāk. Gan šodien, gan rīt saule parādīsies Latvijā. Un vēl līdz trešdienai tādu dinamisku izmaiņu nekādu nebūs. Laiks būs joprojām silts. Brīžiem mazliet uzlīs, brīžiem uzspīdēs saule un temperatūra pēcpusdienās tā pa 8-13 grādiem. Nu, tad nedēļas otrajā pusē tās izmaiņas būs tādas, pat, nu jā, nevar teikt, diži straujākas, bet nu kaut kas parādīsies. Tātad piektdiena būs ļoti silta, bet vējaina. Gaisa temperatūra sasniegs vietām pat 14 grādus, bet vēja brāzmas piekrastē ap 25 metriem sekundē. Sestdien vējš iegriezīsies no ziemeļrietumiem un tad arī ieradīsies tas ciklons, par ko brīvdienās daži mediji rakstīja, ka iespējama gan vētra, gan pirmais sniegs. Var teikt, ka apgalvojumi nav kļūdaini vai melīgi, bet nu, tā vētra būs ļoti ierasta. Rudens vētra nav jābaidās par lielu stihiju. Piekrastē vietām 25-27 metru sekundē, iekšzemē pārsvarā 15-18 metru sekundē. Šāds vējš var nest nelielus postījumus, nolaužot atsevišķus koku zarus vai kokus, bet nekāda liela stihija tā nebūs. Un ar brāzmainajiem ziemeļrietumu vējiem pie mums ieplūdīs vēsāks gaiss, un gan sestdien, gan svētdien vietām lietum pievienosies slapš sniegs. Šī brīža prognozes rada, ka svētdien dažviet Vidzemē un Latgalē zeme uz kādu brīdi var nosnikt balta. Diezin vai izmērāma sniega kārta, lai gan, protams, vēl pietiekam tālu, tas ir, lai prognozes vēl nedaudz mainītos, bet nu, šī ir tā reize, kad sniegs tā pieklājīgi atgādinās, ka tiem, kuriem nav vēl nomainītas riepas mašīnai, tas ir jāizdara. Jo temperatūra arī brīvdienās zem nulles visticamāk nekritīs. Svētdien tie būs austrumos ap 0+2 grādiem citviet vēl krietni viens siltāks, tā ka, un pēc tam atkal atgriezīsies siltāks rudens, tā ka nekādas bažas par kādām lielām stihijām, par to nevajag satraukties. Tad tagad tu pieklājīgi atgādinās par to saulīti šai dienai, vai ne? Jā, tagad par to, sākumā par mēnesi, man kartē vēl ir mēneši, jo saule vēl nav uzlēkus, tas notiks, ja nemaldos, 7:28, rītā vēl kādu pusstundu ir jāgaida, bet rīts ir silts, naktī nolīd daudz, jo šobrīd debesis skaidrojas un gaisa temperatūra ir no 7-8 grādiem valsts austrumu daļā un Kurzemes vidienā. Piekrastē 10-11 grādi. Un tātad dienas pirmā puse būs diezgan saulaina, bet pēcpusdienā no rietumiem mākoņi atkal kļūs vairāk un vietām īpaši Vidzemē gaidāms īslaicīgs lietus. Piekrastē saglabāsies arī diezgan brāzmains rietumu vējš, brāzmas līdz pat 15 metriem sekundē. Bet diena joprojām silta, gaisa temperatūra visā valstī būs pārsvarā ap +10, +12 grādiem. Un arī Rīgā no rīta un dienas pirmajā pusē saulains laiks, pēc tam mākoņi kļūs vairāk. Vakar pusē mazlietiņi var arī uzlīt. Temperatūra sasniegs 12 grādus un turpmākajās divās dienās laikapstākļi diezgan līdzīgi. Brīžiem saule, brīžiem mazliet lietus, temperatūra pēcpusdienās 7-13 grādi. Nakts uz trešdienu valsts austrumos varētu būt mazliet dzestrāk, tur temperatūra noslīdēs līdz 2-3 grādiem, bet kopumā laiks joprojām saucams par siltu.